Cīravas muižas parks glaznainās durbes upes krastos ir bagāts un daudzveidīgs. Kā viens no pārsteigumiem, pērnajā vasarā no nokaltušajiem ošiem mākslinieku radītie tēli, kas ceļā uz meža parku, veido savdabīgu leģendu taku. Redz, ir arī, ja godīgi, es mēs nebija nonākusi pat lejā, es tik no augšas paskatījusies. Vienmēr esmu, ka viņš tiek tāds tā kā izdedzināts, tā kā kas tā iekš. Tas sakiņas paskatījies, ir apkārt. Jā, iekšām skatās debesīs. Mums vajagšņu lociņš ir tā jau smaka, ir iztaisīts, izgrebts vai ne, ar tā iekšiņa skaista. Jā, tā viņa arī tur, kur tie koki ir auguši, nokaltuši, veinolās, tur viņa arī ir veidoti. Tā skulptūra, viņas nav pārvietotas. Jauna dzīve Jā. Zini, bet bija kādreiz strūklak. Tur manā bērnībā vēl bija šitai divas tā mājā pavadīja bērnību, jā. Kalpu mājā, pils muižas. Jā, un strūklaka bija, ka nogāja no pils lejā parciņā, pār pa tiltiņu, tad pretī bija strūklaka. Ir bijusi. Tā tad bija pareizes mans domu mājums, ka te jābūt strūklakai. Ir bijusi strūklaka. Bet šis šobrīd ir kāds privāti īpašums, vai ne? Jā, viss pils parks ir kopā ar muižas kompleksu privāti. Kādreiz skolai viņš piederēja, tad viņš tika nu, kārtīgi kopts regulāri un izpļauts un taciņas turēts kārtījā. Tagad vienkārši daudz taciņas jau kā tāds ir izzudušas, kas bija pirms gadiem 30. Bet te jau arī dendroloģiskie stādījumi skatās. Kā jā, nu muižu parkos jau stādīja visādas svežzemnieks, tāpatās šis sarkanais skābards, tas jau arī ir ienācis, tas jau nav Latvijas vietējais iedzimtais koks. Tas ir viens no tiem tūvis, ja var nav vietējās. Jā, tie atkal ir šitā visāra skaista. Ļoti patīk. Kā saucās šī taka? Mēs viņu esam sākuši dēvēt par leģendu taku. Pagājuši vasar tika organizētas telniecības, koktelniecības, tāds simpozijas, Cīravas parka leģendas. Arī projektiņš, principā. Reizēm ir tā, ka acīm redzot, idejas, kas tev ir, nevajag slēpt, jo vajag pēc iespējas vairāk runāt, jo beigās kāds dzirdīgs auss sadzird un palīdz tev realizēt. Jo tā ideja kā tāda, ko tādiem kokiem augošiem nenozāģētiem, ka varētu skulptūras iedot, mums jau bija jau kādu laiku apakaļ. Es tikai nesaprotu, no kur galā es saku, jo par simpozijiem, plenēriem un māksliniekiem nu, nekādas darbošanās īpaši nav bijuši. Un kā tu zini, no kur galas sākt? Ko tu uzaicināt, kādā veidā, vai tur vajadzīgs kaut kādas aptaujas iepirkuma vai skiču konkursu, nekādas nojausmas mazākās. Nu, sadzirdēju radoši cilvēki, kuriem radoši cilvēki ir draugos paziņu lokā, nu, viss, projektiņš un viss notikās, un viņš arī atnāca. Pierast, ka ozoli ir lieli, jā, un kastaņi nav, bet šis ir kastaņs, jā, mums. Vienībā viņi pa kastaņkalniņu vienkārši sauca, un pēc tam jau uzzināja ar, ka teiks, ka tas ir muižas, baroni, nu, medības suņkapi. Nu, varāns piemineklis īstenībā. Jā, nu jā, jā. Nu, varāns bija kaislīgs mednieks. Bija atsevišķi pat suņu māja, medības suņu māja, ar visu suņu kopēju piķieri. Tā piķieru māja, tur, kur tagad sarkanā ķieģeļa māja, tur bija piķieru māja, tur ir sabiedriskā pirts un dzīvoklīši. Tā ēk vēl ir. Bet kas ten varāns? Milzīgs, un liekas, paskaties, viņš kapakšā ir pat šaurāks nekā tur tajā vietā, kur tie zari. Bet šī tā kā vārta uz meža parku? Vēl tā, ka nē, šeit nav. Bet šī ir vieta, kur tiek svinēti kas? Vēl nekas netiek svinēts, bet šogad it kā plānojās salgriežu rituālu veikt šeit. Nu, es plānīju. Bet var vēl kopšanas darbi, te var redzēt arī vēl no padomju laikiem atliekas, ka te ir bijuši soliņi un tāds zvaigznes, ka bišķiņi mazliet patīrīs, vajag teikt, arheoloģiskie izrakumi. Ja? Tāds zvaigžņu veidu, tāds veidojums laukumu viņš ir bijis. Un tas pat aiz, no laikos arī kaut kāds puķi dobi? Nebija puķi dobi, es saku, vienkārši tikai ar tādu laukumu viņš izliks zvaigzni, nu, cik es atceros. Vēl bija tur tālāk no tādiem metāla stieņiem, tā kā tāda lapenīta ar soliņiem arī. Tad ir tā taciņa tā arī caurtaisni gāja līdz tam kanāliņam, kur ir saliņa. Tas viss ir, jā, bija pazudis vispār no atmiņas, bet sāk kopt un tīrīt, un atkal ir bišķiņ attīrīts, un acīm redzot nāksies
pabeigt līdz galam tos tīrīšanas darbus, lai ir. Lai redz. Bet tāds skaists laukumīši te varētu veidot. Jā, es domāju, ka viņi attīrīs, bišķiņ to jā. Lieko slānu noņemsim nost, un tad jā, te būs. Lai arī tas ir, tieksim, privāti īpašums, bet tavu to priekš cilvēkiem tu sakop tavu vietu vienalga vajag. Nu, redz, tagad mēs tie vārti. Tuvojamies tam meža parku. Jā, te nu ir tie vārti uz meža parku. Cik gadu tagad ir jau meža parkam? Kā tā, nu, kas to vai zina, kad viņi sāk veidot, nu, kad meža parks. Bet kad tā, kas sākām veidot, kad pirmā tā, kad atklājām 16. Gadā, bet veidojām, man liekas, 15-16. Divus gadus veidojām. Nu, sākām jau pat ātrāk, liekas, 14. Gadā tiltiņus un tādas lietas. Nu, 5 gadi jau ir. Jā. Jubileja plauzies. Nu, gandrīz, jā. Nebija droši aizdomājusi. Nē. Jā, tā jau tās takas. Jo tās takas jau kā tādas taciņas, jau viņš jau bija vēl no mans bērnības, viņš vienmēr te ir bijušas. Viņš jau kā mūžas parks ir bijis ar taisniem gaņģiem. Nu visādiem īstajiem garais taisnais, nu dažādi ir nosaukumi bijuši. Šis pa taisno aiziet uz upi. Tā viņi arī sauc pa taisno gaņģi, pa garo gaņģi. Tā viņi arī bijis un nav nemaz aizaugusi, ja, visus. Nē, viņi nekad nav bijis aizaugusi. Skola. Ir tacīs, kuras nācās patīrīt pašvaldībai, bet šeit nē, tas viss jau vienkārši vienmēr ir bijis. Vienmēr ir staigājuši līdz upei un apakaļ cilvēki. Kur mēs ejam? Mēs iesim pa skaņot taku līdz sienāšu takai. Jā, jo tas vienāk var pa bebra takai aiziet noslēgt ar sienāšu taku, lai skaņot taku noslēgt sienāšu taku. Un tad, tad varam pa taisnu nākt ārā vai turpināt pa otru taku apakaļ. Aha, ir varianti. Tā es arī cilvēkiem stāst, vai nu pa bebru taku prom, pa skaņot taku apakaļ, vai otrāt pa skaņot taku prom, pa bebru taku apakaļ, lai nav jānāk tupšais taisnais gabals, kur nekā nav. Cīravas meža parks ir viens no senākajiem meža parkiem Latvijā. Tā platība ap 180 hektāriem. Savulaik barons Manteifels šeit ierīkoja Kurzemē pirmo briežu dārzu. Tagad parks ikvienu sagaida ar vairākām atraktīvām pastaigu takām, kur vieta gan nesteidzīgai atpūtai, gan dažādām aktivitātēm. Mums vēl ir jāpapildina divas tās, kas ir skaņā taka. Mums ir plānos papildināt vēl vēja zvaniem diviem lieliem. Un ir vēl viens veidojums, kur mēs noteikti skaņu veidojošām tādām caurulēm ir izdomāts objekts. Es jau redzu vienu mūzikas instrumentu. Nu, redz, šeit ir jau tas, ko es parasti saku arī cīronieku ar to grēku, ka mums nav mūzikas instrumenti. Ar mūzikas instrumentiem var nospēlēt mūzikas gabalu, teiksim, ja skaņdarbu. Mums nav. Viņiem var veidot skaņas, radīt skaņas, vienkārši iztrinkšķināt, izdauzīt un tam līdzīgi, bet netaisās dziesmas mums. Nav melodijas. Jā, tas ir. To mēs saucam par meža arfa, ejam patrinkšķināt. Meža arfa? Jā. Un tad meža laumas ierodas, jā? Jā. Tas ir tāds orģināls skaņu priekšmets. Ir var ar kaut kādiem kociņiem, cits ar šķiltavām. Pastriņšķiņ. Var ar roku, ar redz. Jā. Nu, skaņās takas atklāšanā šeit biedrojās viens multimākslinieks ar tādām tā kā bungu vālītēm, bet ar kauču bumbiņām galos. Un ar tām te izspēlējās vienkārši nu, kolosāli. Tas bija ļoti tā. Skaisti. Tikai meistar klasi. Objekta autori ir divi mākslinieki. Tādi ir viens ir metāla mākslinieks, viens ir dizaina mākslinieks, vairāk tāds. Un Armāns Vecvanaks un Jēkabs Vaļatovskis. Viņi arī tika uzrunāti, atbrauc, paskatījās, iztaigājām parku. Viņiem ļoti iepatikās arī tas viss tā doma kā tāda, parks kā tāds. Un patiesībā sakot, tas arī viņiem likās ļoti liels izaicinājums, jo nekas tāds nav Latvijā gatavots, un arī viņi to nav darījuši nekad. Un tad viņi tā, nu jā, piekrit tādam izaicinājumam mēģināt darīt, veidot kaut ko tādu, kas ir pie mums tagad. Nu, bet ideja ir tavējā? Negluži, es nevarētu teikt, ka gluži manajā ideja pilnībā kā tāda, bet nu, mazliet noskatīt, jā, kaut kas līdzīgs, bet maziņos apjūmos tāds tikai priekš bērniņiem Anglijā, vienā Bedfordā, vienā tādā atpūtas parciņā ir noskatīts.
Un bildēs vienkārši dabūju to redzēt, arī ne dabā. Bet, nu, teicu, ideja laba, daram. Nu, tas ir tas pats variants, papriekš uzklausa. Viens pagas pārvaldē papriekš uzklausa, tad parunājam vēl apkārt ar citiem cilvēkiem, ar radošiem cilvēkiem. Ar tie atkal mums uzrunā cits radošos cilvēks mākslinieks, un te viņi atbrauc pie mums. Un sākam darboties vienā virzienā, vienā, ar vienu domu izdarīt, radīt. Ir jau plānots vēl viens otrs arī tas projekti, šis līderi projekta konkurss. Viens no tiem ir arī, teiksim, tāds skaņai takai, tāds slapjāk vietur veidot tādu koka laipu, arī šo tiltu izveidot tādu, lai nu, parks ir vidē visiem pieejamāks. Taisīt nu, tādu vienlaidu tiltu pārne, bez kāpnēm un tam līdzīgi, lai tiek ar velosipēdiem, ar bērnu ratiņiem, ar invalīdu ratiņiem. Jā, tieši domājot par vidas pieejamību, jo šobrīd ir tā, ka nu, nevar nekādīgi. Nu, nu, pat ar palīdzību ir grūti tikt. Nu, ar invalīdu ratiņiem, ar bērnu ratiņiem, ja teiksim, ap vecāki. Nē, nu, jā, tas ir principā pirmais, kas mums šeit radās. Pirmais tiltiņš. Papriekš radās šis, tad mēs izvēlējam to, un tad Latvijas valsts meža veidots tiltiņš ir šis. Nu, mazī, kur labdien. Tu bijāt? Labdien! Labdien! Ko darījāt parkā? Visu kaut ko. Mēs visu apstaigājām. Kas patika vislabāk? Cepdesiņas vien, visu kaut ko tas spēlēties. Skaņu instrumentus apatriņšķinājāt? Jā. Jā! Patika? Jā! Kas jā. Patika vēl? Kas patika bērni pastāstīt? Kā? Bebertāk. Tur mēs taisījām mugurskuli. Mēs tur mašmēlu cepām. Aha! Kaut ko cepāt, kaut ko gārdu ēdāt, vai ne? Jā. Kas jūs esat no kurienes? No Rūrabiņas sākuma skolas. Nē, jā, galvas veicās eksāmenos bērni, jā? Galvas izvienās, jā, jums arī, jā. Brauciet vēl. Mata! Papildinām parka taks arī ar dažādām spēlēm, kuras, teiksim, pastaigājoties var arī pa diviem vai vairākiem izspēlēt, uzspēlēt. Nu, tā jādabū vienkārši bumbiņu, neiekrītot caurumā līdz saulītē, kā mēs pārgājienos izmantām pie bērni. Jūs gribat šodien visu dienu saulainu? Jā, protams, tad jums bumbiņu jādabū līdz saulītē, tā, lai neiekrīt to caurumos. Nu, pagaid, kā tas izskatās? Nu, tas aptuven tas izskatās. Nu, jā, redz, uz kur pusi man jāvāk. Te jāstās, uz kur pusi jāvāk, lai neietrāpa caurumos. Ā, vienkārši tas, lai slīpi. Jā. Ai! Cits pamācīt vieglāk, nekā pašam darīt. Citam teikt, pa labi, pa kreisi! Un ir nu, saulītē. Ir. Un izskrīt bumbiņu tajā pusē, un saulītē ir. Man patīk šīs te lādītes. Šīs te lādītes? Šīs te lādītes, jā. Kas šīs ir dabā, tas saucās ej dabā un lasi. Brīvdabas lasītavas. Nu, proti, es tagad atveru šo te lādīti. Jā, tu var atveru šo lādīti. Un šeit ir soliņš grāmatu. Izvēlies, ko tu vēlies palasīt. Ja tu esi ar bērniem, tu var palasīt kādu pasaciņu. Labu jauku vakariņu, palasīsim pasaciņu. Jā, redz, ir arī tāds izglītojošs sienāžu ziedu paslēps, ir un par redz, jaunā ihtiologa rokas grāmatas ir. Un te mums arī bukletiņš Liepā un apkārtni, jau aizputs novads un vēl tiks papildināt arī pagast jaunajiem bukletiņiem. Un tā, tāds, jā, vasarā tad mums ir tāds trīs brīvdabas lasītājs parkā un ziemā viss. Tiek noņemts un tiek izvietots putnu barotavs tajās pašās vietās. Nu, cilvēki arī pastaigājoties nūjotāji vietējie, vienmēr papildina, tukšs nestāv putniņiem, vienmēr atnesa uzreiz. Nu, bet kā to grāmatu lasīšanu tiešām lasa? Nu, pasēž, jā, cilvēki pasēž, palasa, paskatās. Nekas nepazūd. Nu, te mēs tā esam arī teikuši, ka drīkst ņemt arī uz mājām, bet pēc tam jāatnes, jā, jānoliek. Nu, tie ar bērnu ļoti labprāt spēlē. Bet nu patās liekas, ka prasās tas laukums lielāks, lai vairāk pēc skaita var darboties. Nu jā. Jā, jo tie tagad nu divi, nu mazie bērni kādi trīs, tie viņi var paņemties, bet nu prasās vienkārši lielāk. Tad viņš tie griez un uz kā uzgriežas, teiksim, zilais, labā kāju uz zilo jāliek. Labā kāju uz zilo, jā. Labi. Un tālāk? Nu, tagad tev viss būs pēc manas izvēles.
kreisā roku uz zaļo. Kreisā roku Jā. Uz zaļo, labi? Nu, piemēram, tagad tā, labā roka tev ir aizņēma, tad uzliksim tev kreiso kāju uz dzeltano. Nu, jā, un tā tas tiek, man cilvēks sasienās, mežģās un sasienās gan rīz mezglos, lai pārlikt pēc tam un vēl, nu, jā. Nu, jā, tas arī paši izdodas, jā, tas viss ir paši veidots. Tas nav nekur, ne mākslinieki, nekas, nekas nav piesaistīti darbspēku pašu spēkiem. Jā. Bet šie, kas šie bija? Rāpšanas sienas, rāpšanās sienas. Vienreiz jāpalūdz man rāpties. Jā, tu gribi jau rāpties. Vienreiz jau ķirinājos. Mazajiem bērniem ļoti labi iet. Līdz kādai ceturtai klasē viņiem ļoti jā. Labi viss tas izdodās. Lielākiem jau ir grūtāk mazliet. Tā kā. Nu jā, maziņiem jau ir. Viņi veiklāki. Īprāki. Jā, viņiem tur tā pieaugušam kājasieši pagatā un nekādīgi nevar, bet mazajiem iet ļoti labi ar viņiem. Ejam pa šīm takām un izskatās, ka ragadmāja. Jā, tā arī ir it kā uz skaņās taks ragadmājiņa. Kādam var rasties jautājumu, kāpēc? Bet šī ir taciņa, šis ir posms. Šeit gan arī līdz tiltiņam, kur mēs izmantojam pārgājieniem. Un tad vai nu šeit ragana sagaida pie savu namiņu ciemiņus, vai nu pie tiltiņa, pie ies meža parkā. Jā, tad mums ragana tik pie jaunas mājas, mums jau visu laiku ir bijusi mājiņa, bet tā bija tik ļoti švaka no egļu zariem skujainiem, kur skujas viss nomira, mums palika tāds caurumains, nekas. Un tad šogad tap pamatīgi būve raganai. Jaunceltni, ragans jaunceltni, varētu teikt pat būdiņu namiņš. Ir, mums ir mīļā ragani, kas bērniem ļoti patīk. Viņi arī bērni ļoti labprāt gaida un uzņem. Ko viņi dara? Viņiem šeit ir uzdevums atrakcīti ārpusē uz celiņu, un tad, kad ir ragans uzdevumi izpildīti, viņi drīkst iet paskatīties ragans mājiņā, kā ir. Cik bieži šeit raganiņa sastopama? Kuros brīžos viņa šeit ir? Viņa šeit tur, ka viņai ir sazvanīta un sarunāts laiks, kad tikties un kur tikties, un vai ar cik pārgājienu vadītājiem tas viss tiek izrunāts, ja mēs piedāvājam arī pārgājienus ar uzdevumiem, ar atrakcijām dažādām vecuma grupām. Pārsvarā mūs izmanto un sazvan no 1. Līdz 4. Klasē. Strādājam arī ar vecākiem, ar senioru. Senioru arī ļoti labprāt brauc. Viņiem arī patīk atkal jau visādi pārģērbs, dzīvnieciņu un raganiņas. Un tad arī 9. Klasē. Es raganas jums nekas jums, vai ir leopards? Ir, jā, ir ragana, ir leopards, kaķis, zaķis un lācis. Mm. Bet mēdz arī mainīties tie tēli. Tas nav tā, ka noteikti tikai tā un viss, jo, nu. Gribas jau arī pārmaiņas. Ja tā klase jau ir bijusi pie mums, tad vienmēr vienu to pašu arī nevar. Aizputnieki arī brauc? Aizputnieki paši tā ne, bet pāris dzimšanas dienas tādiem ir bijušas, kuras mēs vadām vienkārši bērniem. Arī, jā, pareizi, arī tā mūs uzaicinās dzimšanas dienā. Kāpēc ne? Ragans mājiņa dzimšanas dienu nosvinēt? Nē, šeit mēs nesvinam neko. Šeit nedrīkst svinēt? Šeit nedrīkst svinēt. Svinēt drīkst pikniku vietā. Nu jā, un tad mēs te šeit ir ragans uzdevumiņš, un tad šeit mēs nogriežam vienu tā posmu nos no skaņās taks pāriem uz bebetaku un ejam apkļus pikniku vietu, jo mazajiem bērniem garāk vienkārši nevar. Skanošie mākslas vides objekti izvietoti 5 dažādās vietās aptuveni kilometru garā posmā. Te nu katrs var izmēģināt savas spējas neierastu skaņu radīšanā un izvilināšanā, brīžam pat radot īstu trobeli putnu dziesmām piepildītajām meža parkām. Tas no meža. Viņš tiešām ļoti skan. Viņš ir kustinās pavēdām, teka pretī otram. Šopavasar ar draugu palīdzību attīrīts vēl viens parka stūrītis, izveidojot sienāžu taku ar tiltiņu soliņiem un atsperīgiem lēcieniem paredzētiem objektiem.
Cīravas meža parks pēdējo 5 gadu laikā atzimis no jauna un ik gadu pulcējot aizvien vairāk un vairāk apmeklētāju. Tā kā par radošo ideju trūkumu nevar žēloties, tad meža parks nebeigs pārsteigt arī turpmāk ar ko jaunu un līdz šim neredzētu.